Labrīt un sveicu jūs šajā pirmdienas rītā. Mēs turpinām apskatīt Romiešu vēstulē 8. nodaļu, šodien 28. pants. Un mēs zinām, ka tiem, kas Dievu mīl, un kas pēc viņa iepriekšējā nodoma ir aicināti, viss nāk par labu. Varbūt mēs bieži vien šos vārdus esam dzirdējuši, bet ko mums jājautā sev ir, vai tiešām mēs varam apliecināt? Mēs zinām, ka tiem, kas mīl Dievu, un kas pēc viņa iepriekšējā nodoma ir aicināt, viss nāk par labu. Atcerēsimies, ka vārdi viss nāk par labu nozīmē viss. Jā, arī tās lietas, kurās mēs neredzam nekādu labumu. Būtībā, pamat jautājums ir, vai mēs ticam, ka Dievs ir absolūti suverēns un ka Dievs ir pilnīgi labs un ka viņš ir mīlestība. Ja mēs ticam, ka viņš ir absolūti suverēns, ka viņš ir labs un ka viņš ir mīlestība, kas ir visas lietas, ko Dieva vārds mums māca, tad mēs varam sacīt ticībā. Mēs zinām, ka tiem, kas mīl Dievu, un kas pēc viņa iepriekšējā nodoma ir aicināt, viss nāk par labu. Ir tik daudz lietas notikušās manā dzīvē, pa kurām man ir vienkārši bijis jāsas Dievam, es nezinu. Es nesaprotu, bet es ticu, ka tas man nāks par labu, jo tu mani mīli. Un kad es esmu spējis to tā apliecināt, tas sirdī ir bijis miers pat visgrūtākos apstākļos. Dievs zina, ko viņš dar. Kā mēs mēdzam teikt, Dievs labi dar, ko darīdams. Es ceru, ka jūs arī varat sacīt. Es zinu, ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Tāpēc, ka tie pēc viņa mūžīgā nodoma ir aicināti. Kad mēs to ticam un saprotam, tad dzīvojam brīvi. Tas ir kā Dievs grib, lai mēs dzīvojam. Dievs ir labs. Viņš ir mīlestība. Viņš savu mīlestību mums pierādīja caur savu dēlu Jēzu Kristu. Mēs dzīvojam pilnīgi no viņa žēlistības. Un viņš nepieļauj it neko mūsu dzīvē, kas nenāktu mums par labu. Viņš zin, ko viņš dara. Pateiksimies viņam. Dārgais un mīļais debes tēvs, mēs ticam, ka tu visas lietas izved mums par labu. Kaut gan nevienmēr mēs to redzam un saprotam, tomēr mēs ticam. Mēs ticam, ka tu esi labs, ka tu esi mīlestība un tu esi žēlistība. Jo mēs ticam tavam svētajam vārdam. Tavi vārdi ir patiesība, mūžīga patiesība. Paldies par taviem vārdiem. Un paldies, ka mums nav visi jāredz un jāsaprot. Paldies, ka tu esi ar mums, ap mums, no visām pusēm. Paldies, ka tu darbojies mūsu labā. Paldies, ka nekas mums nenotiek bez tavas ziņas. Ne matiņš no mūsu galvas nekrīt bez tavas ziņas. Tu esi labs tēvs, mīļš tēvs. Un mēs visu pakļaujam tev. Mēs pateicamies, kungs, kad arī, ka mums ir grūti brīži, tu mūs neatstāji. Tu nekad mūs neatstāji. Mēs nekad neesam bez tevis. Mēs nekad neesam viens. Paldies par to. Palīdzi mums to vienmēr saredzēt un saprast. Mēs nu jauni sevi nododam tavās rokās, kā dzīvu svētu, tev patīkam upuri. Tā ir mūsu garīgā kalpošana. Palīdzi mums, kungs, nestaigāt šai pasaulē līdz, bet pārvērsties, atjaunotamies savā garā. Lai pareizi saprast to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs, kas ir tava griba. Aizlūdzam par valdību, aizlūdzam, kungs, par visiem, kas ir augstos amatos, dāvā savu gudrību. Aizlūdzam debes tēvs par slimājiem, par katru, kam ir kādu vaidzību un grūtību. Uzliet savu roku, mierin, dziedin, stiprin un palīdz. Izlej bagātīgi savu garu pār saviem bērniem, vieno mūs ticībā un mīlestībā. Palīdz mums, kungs, viens otru atbalstīt, mīlēt un stiprināt.
Visu nododam Tev un tagad kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods. Mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas, ceru, ka tas būs atkal rītdien.